Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības padome nolēmusi 24. aprīlī rīkot protesta akciju, kā arī sākt 3 dienu visas Latvijas pedagogu streiku. Arotbiedrība nav apmierināta ar to, ka valdība nav pildījusi pedagogiem dotos solījumus un spēkā esošos normatīvos aktus. Tādēļ nolemts par labu streikam. Mūsu rīcībā nav neviena dokumenta projekta, kur mēs varētu pārliecināties, ka ir iekļauti darba samaksas paaugstināšanas grafikā visi pedagogi. Turklāt vairs neparādās jautājums par slodžu balansēšanu, par ko mēs vienojāmies, kādi tur ir aprēķini, vai tas attieksies uz visiem pedagogiem, par ko mēs vienojāmies. Pašlaik vēl nav zināms, cik pedagogu varētu piedalīties gājienā un plānotajā streikā. Arotbiedrībā uzsver, ka gaidāmā akcija notiks arī ar citu nevalstisko organizāciju atbalstu un līdzdalību.